Sveiciens visiem podkāstu dzinējspēks klausītājiem. Ar jums kopā esmu es, Ilona Zalmana. Un šodien tiekamies pavisam īpašā podkāstu epizodē. Epizodē, kas ir tapusi par godu visām sievietēm un ir dāvana jums sieviešu dienā. Jau pirms kāda laika savā Instagram kontā es biju ziņojis, ka šāda epizoda visam noteikti būs, un arī jums, klausītāji, bija iespēja uzdot savus jautājumus vai iesūtīt savu situāciju izklāstu. Es biju patiešām pārsteigta par to, cik šie jautājumi ir aktuāli, cik daudz dažādas vēstules un atklātas ziņas es saņēmu. Tiesa gan uzreiz man ir jāsaka, ar vienu podkāstu epizodi pavisam noteikti nav iespējams atbildēt uz pilnīgi visiem jautājumiem, tā lai šī epizode nebūtu daudzu, jo daudzu stundu garumā. Tomēr es uz sarunu aicināju kādu viešņu, kura palīdzēja rast lielāku skaidrību par procesiem, kas regulāri notiek sievietes ķermenī, kas palīdzēja labāk tos izprast, gan arī palīdzēja rast atbildes uz daudziem aktuālākiem jautājumiem. Un tad, jā, man šodien sarunas viešņa ir ginekologs Agnese Plēpe. Un rūpes par sievietes veselību jau labu laiku ir pastāvīga Agneses dienas kārtībā, jo Agnese ikdienā strādā ar sievietēm un pastiprināt interesiņas darbā ir tieši par dažādiem neauglības, neendokrinoloģijas jautājumiem. Nu ko, es domāju, ka nevilksim lieku laiku garumā, ķersimies klāt sarunai un klausīsimies, ko Agnese mums pastāstīs. Bet pirms tam es vēlos jums teikt, paldies, ka jūs esat, paldies, ka klausāties podkāstu un no visas sirds vēl jums priecīgu šo sieviešu dienu. Un ne tikai vēl jums ikdienā nonāk pie harmoniskas, priecīgas attieksmes pret sevi, pret savu ķermeni, pret savu veselību. Un tad, kad jūs būsiet parūpējušās par sevi, jums patiešām būs arī ko dot pārējiem savai ģimenei, līdzcilvēkiem, bērniem un visiem pārējiem. Tā kā, lai izdodās un klausamies sarunu ar Agnesi. Sveika, Agnes! Liels paldies, ka tu atradusi laiku un iespēju pievienoties šai sarunai, ko, manuprāt, gaida jau ļoti daudzas dāmas, jo par šo sarunu, par šo topošo epizodu biziņojas krietni laika iepriekš. Un, attiecīgi, saņemt arī ļoti, ļoti daudz jautājumus, kuriem gan šodien visiem mēs noteikti nepaspēsim atbildēt, bet nu centīsimies darīt labāko, ko varam. Un ievadam, jā, ir tā, ka rūpes par sievietes veselību šobrīd ieņem tā kā patstāvīgu vietu tavā dienas kārtībā, bet varbūt var pastāstīt īsumā, vai tev vienmēr bija šī interesa un vēlme tieši fokusēties uz sieviešu veselību, vai tas ir nācis ar laiku mācoties par ārstu? Nu, īstenībā ir bijis tā, kad sākotnēji, ka mēs mācāmies kopā vispār ar ārstniecību visus 6 gadus, tad es nevarēju izšķirties starp pediatriju un starp ginekoloģiju, jo man ļoti, ļoti patīk arī bērni. Un tad es sapratu to, ka man vēl vairāk patīk nu, tā kā sievietēm strādāt, kurām pēc tam tie bērniņi piedzimst. Un līdz ar to tās divas lietas, ko vienu kopā apvienojot, tāda ļoti, ļoti laba sajūta. Un, jā, un tā kā es sāku mācīties, un kad es arī tik iekšā rezidentūrā, kad es tieši sāku iet, tā kā aizgāju uz ginekoloģijas specialitāti, tad es saprat, jā, tas ir īstais. Nu tā. Cik jau, ka visi apstākļi tā arī sakrit, ka izdevās tiešām apvienot tās visas savas interesējošās sfēras. Bet, nu, ja mēs tad šodien vairāk par tām sievietēm, kā tev šķiet vispār, kā tu vērtē šobrīd, cik Latvijas sievietes ir atbildīgas un cik ļoti lielā mērā rūpējas par savu veselību? Kāda ir tavi novērojumi? Ar tām sievietēm, ar kurām tā kā es strādāju, kuras, piemēram, ir mans pacients vai pie mani kolēģi pacients, tā atbildības sajūta, manuprāt, ir diezgan liela.
Un katrā gadījumā, ja mēs tā kā ginekologi rekomendējam, ja arī nav nekādu sūdzību, tad vajadzētu atnākt pie mums tā kā reizes gadā uz apskati, uz pilnu apskati. Tā ir nu, ginekoloģiskā izmeklēšana, tāpat tās arī noteikti ir ultrasonogrāfija, tāpat tās arī krūts un viss cits lietas. So, nu, reizes gadā tas būtu jāizdara. Un tas ir tā kā, man liekas, nu, tā kā objektīvi un adekvāti. Attiecīgi, ja ir kaut kādi simptomi vai vēl kaut kādas lietas, tad jau noteikti mums palīdzību jāmeklē daudz, daudz, nu, tā kā ātrāk vai cik bieži tas ir nepieciešams. Nu, skaidrs. Jā, bet par jautājumiem jau spiemnieki, jautājumi ir daudz un necentīsimies atbildēt visus, jo tad droši vien tā atbilde kvalitīva nebūs ne uz vienu. Un tas, ko es gribētu arī aicināt, lai mēs cenšamies, varbūt tad runājam par tām lietām, ko sievietes pašas var darīt un ietekmēt ar savu dzīvesveidu, tas būtu varbūt miega režīms, uzturs, kustības un tam līdzīgas lietas, un arī skaidri saprast, kur ir tā robeža, kad ar pašas spēkiem tā kā pietiek ķepuroties un deg visas sarkanās gaismiņas, kad ir laiks ar steigu doties pie speciālista. Jo, manuprāt, bieži vien tā robeža ir diezgan izplūdus, cik daudz ir norma un cik daudz jau sen ir par daudz. Un viena populārā lieta, jautājums, ko saņēmu vairāk kārt, tieši skar sievietes ciklu, un to, ka, piemēram, pēkšņi pazūd mēnešreiz. Un bieži vien tas ir saistīts ar pārāk intensīvu treniņu grafiku, uzsāktu kādu jaunu diētu, kaloriju samazināšanu, varbūt kādu produktu izslēgšanu. Vai tu var paskaidrot, kas īsti notiek mūsu organismā, ja mēs pēkšņi sākam mesties iekšā visās šajās lietās, pat ja tas mērķis ir ļoti cēls un pat uz veselību varbūt orientēts? Tad pirms varbūt es to visu sāku tā analizēt vai sīkāk paskaidrot, es domāju, ka man vajadzētu izstāstīt vispār par menstruēšanas ciklu kā tādu, jo daudz šīs lietas, tad, kad mēs sākam saprast to savu ciklu, kas mums tie organismā notiek, tad mēs arī saprotam, ok, kāpēc man viņas nav, vai kāpēc man sāp krūts pirms tam, vai kāpēc man šausmīgi gribās ēst, tad... Menstruālais cikls kā tāds ir īstenībā viens no varētu teikt pat vienkāršākajiem, bet tajā pašā laikā sarežģītākajiem sievietes organismā, un tas ir ģenētiski iekodēts katrai sievietei, un notiek šīs te cikliskas hormonu, teiksim, tās svārstības. Kā rezultātā īstenībā menšēžu, tas galvenais mērķis ir šī te procesa rezultātā, tas, lai sievietei nobriest olnīcās olšūnu, vēlāk tā izdalās, līdz ar to tā apaugļojās, un mēs varam kļūt pa mātēm. Un tad menšēs ir šie te asiņainī izdalījumi, kas notiek kaut kādā atkārtošanā noteiktā cikliskā režīmā, kā dēļ šis te endometrijas, jau tas dzemdes iekšējais slānis vienkārši mums noārdās. Un mēs patiesībā šis te cikls ir sadalīts tādās, teiksim tā, divās daļās. Viens ir tas cikls nostīt, nu nevis divās daļās, bet viens tas process, kas notiek olnīcās. Tad olnīcas mums ir tādi, teiksim tā, orgāni mazajā iegurnī, kas jau olnīcās attīstās folīkuļi. Un folīkuļa attīstība jau sāk attīstīties mums no 16 grūtniecības nedēļām, kad bērniņš vēl ir mammai vēderā. Un aptuveni jau ap 20 nedēļām olnīcas ir izveidojušās, un tajā ir ap 7 miljoniem šo te folīkuļu. Tas tās rezerves. Ja šīs rezerves jau lēnām sāk tā kā lietots, tiek jā, lietots jau intrauterīni vai atrodoties mammai tā kā vēderā, un mūža laikā tās tiek iztērētas. Un tad mums augam, un ka šīs rezerves mums beidzās, tad arī sievietei iestājās šī te menopauze. Un tādu pilnu dabīgu ciklu šie te folīkuļi ir aptuveni kaut kādi 400 folīkuļi, kas iziet šo te ciklu, viņi nobriest, ovulē, attiecīgi iestājās grūtniecība, neiestājās grūtniecība. Un runājot par mēnešreizēm, kā kādām arī šis te ciklu garums ir ļoti dažāds, tieši tāpat tās, kā mēs katru sievieti esam ļoti dažādi, viņš var svārstīties no 25 līdz 34 dienām, kas skaitās, nu tā kā normāls menstruālais cikls. Bet varbūt, protams, kaut kādas novirzes no tā. Un tā regulācija, kāpēc tik ļoti mūs ietekmē, gan tas, ko mēs domājam, gan tas, kā mēs jūtamies, gan tas, ko mēs ēdam, gan visas fiziskās aktivitātes, ir tāpēc, ka šīta cikla kontrola pati sākās galvā. Mums galvā ir tāda, teiksim, tā daļa no smadzenēm, kas ir hipotalāms,
Un šī hipotalāma galvenā funkcija ir šī nervu sistēmas saistīšana ar endokrīno sistēmu caur vēl vienu dziedzeri, kas mums saucās hipofīze. Un hipotalāms piedalās nevis tikai šajā hormonālā regulācijā, bet viņš arī nodrošina dažādus vielmaiņas procesus, nervu sistēmas darbību, piedalās ķermeņa temperatūras regulācijā, tur dažādu diennakts ritmu, slāpju, nogurumu, nu, dažādos šajos te procesos. Un, attiecīgi, nākamais, kas ir šis te, jā, un tad sanāk tā, ka šis te hipotalāms, viņš izdala tādus atbrīvotāju hormonus, mēs viņus saucam par gonadotropīnu atbrīvotājiem hormoniem, kas veicina to, ka nākamais dziedzerītis, kas ir hipofīze, izdala folikulu stimulējošo hormonu, luteinizējošo hormonu, kas savukārt ietekmē un dod signālus olnīcām, ražot folikuļus, un kas tālāk atkal aiziet turpināt šis cikls. Hipofīze skaitās tāds endokrīns diedzers arī, kas ir, nu, kurā notiek ļoti šī te aktīva, šo te bioloģisko aktīvo vielu sintēze, un šeit arī sintezējās vairogs diedzera hormoni un vēl citi hormoni, kas attiecīgi veicina šo te visu hipotalāmu, hipofizāro olnīcu asu, mēs tā ginekoloģiju saucam. Un šeit jau 11. stāsts var saprast to, ka šī te hormonālā sistēmas regulācija ļoti, ļoti sarežģīta, un tas sākās no galvas, beidzās olnīcā, kā mērķa orgāns mums ir dzemde. Un savukārt dzemde uz šo te attiecīgi pārējo ciklu, jo tas katrs mazais folikulītis, kas ir, vai kādiem cikla laikā, ka nobriež šis te dominantais folikuls, viņš ražo estradiolu. Par to es pastāstīšu nedaudz vēlāk, un tas mūsu galvenais, tas sievišķais hormons, kas mēs kā sakām sievietes, kad ir estradiols, viņas uzplaukst. Un viņš aug, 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 un šie, kad notiek šī te estradiola koncentrācija, viņa aug, tas veicina gļotādas sabiezēšanu, tā gļotāda, kas ir tās menšies, kas pēc tam mums noārdās. Un viņam arī vairākas fāzes sākumā viņš aug, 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 ja grūtniecība viņam neiestājās, tad viņš atkal hormonu ietekmē, viņš noārdās. Un tas ir vēl tas viens stāsts par to, kāpēc, piemēram, mēs kaut kā jūtam izmaiņas cikla laikā, kāpēc mums ir PMS, varbūt, ka es pastāstīšu nedaudz vēlāk, bet kādēļ mums veidojas šis hormonālās svārstības. Jo pats hormonālais cikls ir, šie hormoni pirmkārtām izdalās pulsveidīgi, noteiktā diennakts ritmā. Līdz ar to mums nav tā, ka viss mums notiek tā pa līniju taisnu. Tāpēc mēs visi, kuras sieviete jūtīgāk, kura nē, šie hormoni savā starpā nepārtraukti mainās. Un attiecīgi tā, ka, piemēram, cikla sākumā, kur mums tā kā veidojās, nu, tā kā aug šis te gļotādi, kur mums ir šis te mēnešais, viņas lēnām, lēnām, no, tā kā mēnešais laikā noārdās, un aug šis te estradiols. Un estradiols ir tas, kas mums veicina tādu, nu, tas ir tas sievišķais hormons, kas mēs jūtam pieaug šī te seksualitāte, šī te labsajūta, mēs esam tādas, laimīgas, uzplaukstam, arī vizuāli to redzēt. Un daba to ir speciāli tā radījusi, lai mēs piesaistītu, jo mēs gatavojamies ovulācijai, lai pēc tam varētu iestāties tā kā grūtniecība. Un savukārt otrajā cikla fāzē, kad atkal šis te estrogēns, viņš paliek nedaudz mazāks, samazinās un aug šis te progesterons, un tad tālāk iet šī te lieta, ka savukārt šis te progesterons ir tāds, viņš ir domāts tam, lai sieviete apaugļotos, lai viņš progesterons ir grūtniecības hormons, kas tā kā to grūtniecību tā kā noturēs. Un tāpēc arī šis progesterona vārds, tas nozīmē, pro ir priekš un gestācija ir grūtniecība. Un savukārt to progesterona fonu ļoti bieži sievietes izjūt daudz dažādas, nu, varbūt nevar teikt nepatīkamākas sajūtas, bet šīs te šķidruma aiztur, šī te tūska, progesterons vispār veicina gludās muskulatūras atslābšanu, tai skaitā arī dzemdē, arī zarnas, līdz ar to pat, nu, sievietēm var būt tā, ka viņām ir kaut kādas vēderpūšanās sajūtas, un, piemēram, pirms Bet ovulācijas, tas un, nav, tu minēji, ka tas ir grūtniecības hormons, bet tas, ko tagad stāsta, tas viss attiecās tā kā uz sievietēm, kas nav grūtniecības. Tas hormons ir visām sievietēm, vai ne? jā, tas hormons ir visām sievietēm. Jautājums vienkārši par to, vai pēc tās ovulācijas, vai kad šis te folikulīts plīst, kas ir ovulācija, ka mums sievietēm, piemēram, pie 28 dienu ciklu vidēji, kaut kāda 14. 15. cikla diena, ir
izaudz dominantais folikuls, kurā sēž iekšā olšūna, un tad viņš plīst. Un jautājums ir vienkārši par to, vai grūtniecība iestāsies, vai attiecīgi tajā brīdī ir bijusi dzimuma dzīve, vai šis te, viņš iziet ārā plīstot, viņa aiziet iekšā vēdera dobumā, tad pa olvadiem viņa iet, un ja pretī nāk spermzīts, tad olvadā notiek šī te apaugļošanās. Un attiecīgi tālāk stāsts par to, vai grūtniecība iestājās vai ne. Ja arī grūtniecība neiestājās, tāpat tā šis progesterons viņš aug. Nu, tas ir tā kā fizioloģis. Ja grūtniecība iestāsies, viņš, protams, ies daudz augstākās koncentrācijās, un viņš turpinās augt. Ja grūtniecība neiestāsies, viņš savukārt, nu, tā kā arī pārvērtīsies tur pat šo dzeltu no ķermeni, viņš šūcīs šos te signālus, un, ja grūtniecība nav, tad atkal šī te galva, hipofīze, viņa saņem informāciju, saņem impulsu par to, kad ir jāpiebremzē, un atkal jāsāk ir jauna olšu un briedināšana, un, lai tas viss process turpinās uz priekšu. Nu, tas ir tāds mēnešēžu, cik saprotams, cik nē, bet tas ir tāds nu, process. Tas ir tāds dinamisks, viennozīmīgi, ko mēs izjūtam, un tas arī ir normāli. Jautājums ir vienkārši par to, cik mēs to visu tā kā, cik mums tas traucē dzīvē, vai cik mums tas netraucē dzīvē. Un saki, cik daudz mēs ar savu dzīvesveidu ietekmējam visos šajos sarežģītajos procesos, kas notiek mūsos, ko tikko aprakstīju? Šie te procesi ļoti, ļoti ietekmē, šos procesus ļoti ietekmē mūsu dzīvesveids. Kā jau es minēju šī te galva, un tāpēc bieži arī pacients stāsta to, ka, piemēram, pacientei ir kaut kāds intensīvāks, ilgstošāks stress, piemēram, mēnešais iztrūkst, vai viņas kļūst neregulārs, tāpat tās pacientēm attiecīgi, kurām ir palielināts svars, tā ir atsevišķa grupa, arī jebkurā gadījumā tas momentāli uzreiz ietekmē šīs te visas lietas, vai pacientēm, kurām ir akal nav svars, vai kurām ir samazināts ķermeņa masas indeks, vai arī nerunāsim par tādām lietām, kā anoreksiju vai bulīmiju, kur šis te pazeminātais svars ir ļoti, ļoti zems. Protams, ka tas ietekmē šo hormonālo sistēmu, jo attiecīgi ir nepieciešama, piemēram, anoreksijas gadījumā ir tieši šis te izteiktais svara zudums, ir nu, tā kā nepietiekams uzturs, šis te bats izraisa gan olbaltumvielu, gan tauku, katabolus, un līdz ar to tas noved pie jebkuru šūnu, teiksim tā, apjoma zuduma, un tas nav tikai ginekoloģija, tas ir sirds, smadzenes, aknes, nieres, zarnas, vispār muskuļi šo te atrofiju, un līdz ar to ir tā, ka šī te svara, lai arī šī pacients, šīs komplikācijas, protams, ir atgriezenisks, ja pacients sāk normāli ēst un vispārējais, bet ir arī tādas, kur gadījumā tas tā kā īsti līdz galam atpakaļ neatgriežas, jo tur ir tas stāsts, ka ja ir, piemēram, šīs te anoreksijas gadījumā, šīs te hormoni, kas atbrīvojās šī te sekrēcija, viņa vienkārši ir samazināta. Un līdz ar to olnīca nešaņem šos te signālus, nešaņem šos te impulsus, un līdz ar to arī olnīcās neaug šie te folīkuļi, neizstrādājās estradiols, un līdz ar to nav šī te atbildes reakcija uz dzemdas grotādu. Viņa vienkārši neaug. Un attiecīgi otrs stāsts ir par to, ja pacientiem ir ļoti, ļoti liels svars. Un tur ir arī vairāk šīs te grupas, kas ir, protams, ir vienkārši tas, ka pacienti nav fiziski aktīva un viņā nekustās un viņai ķermeņa masas indeks ir, nu, tā kā palielināts, bet ir arī daudz sindroma, kas ieder, varbūt jūs esat dzirdējis par to, un tā ir ļoti, ļoti mūsdienās izplatīta problēma, kā piemēram policistisku olnīcu sindroma, kas pacientiem ietver to, ka viņām ir paaugstināti vīrišķie hormoni, viņiem mēnešais vai nu nav, vai nu iztrūkst, un arī attiecīgi sonogrāfijā mums ir tāda klasiskā, nu, tāds olnīts liels, bagātīgs folīkuļiem, bet nav šis pareizais cikls, neaug viens dominantais folīkuls, un šis cikls vienkārši ir neregulārs, un šīs te lietas, kas ir ar aptaukošanos saistīts, vienam problēmām šī saucamā insulīna rezistence, jo ir šie te ātrie cukuri vai šie te ogļhidrāti, ko mēs lietojam ļoti, ļoti daudz, piemēram, baltmaize, makaroni, saldie dzērieni un tās lietas, viņi veicina šos te vielmaiņas traucēšanos aptaukošanu un insulīna rezistence. Un sanāk tā, ka ar laiku šīs te šūnas, kas ir, viņas kļūst mazāk jūtīgas pret insulīnu.
un līdz ar to ir nepareizi šī ogļhidrāta vielmaiņa. Un lai kā būtu, šobrīd Latvijā vispār gandrīz katrs piektā sieviete, nerunājot jau arī par bērniem, cieši no šīm lietām, viņām ir šis palielinātais svars. Un līdz beidzot šīs mēnešais nebūs regulārs, un dažreiz pietiek tiešām to, ka atnāk pacienti ar lielu svaru, palielinātu svaru, viņai tiešām atliek nomest, nu, atkarībā, protams, kādas, nu, cik daudz viņai ir šis liekais svars, 5, 10, 15 kilogramus, un šis menstruālais cikls sakārtojās, jo sakārtojās viss šī te vielmaiņa, šī te endokrīnā sistēma. Tā, manuprāt, lieliska motivācija sievietēm, manuprāt, daudz vērtīgāk nekā, ja tu sapņo par kaut kādu iekāpšanu ideālajā kleitā uz kaut kādu vienu pasākumu, tad iespēja sakārtot visu savu iekšējo sistēmu, manuprāt, ir daudz, kas krietni vien vērtīgāks un tā kā iedvesmojušāks. Bet, zini, man atkal pieredzē tieši gadījumu un stāstu, ko esmu uzklausījis, ir par sievietēm, kurš pat ir līdz tam nonākuši, viņi saprot, ka tas svars ir jāsamazina, bet problēma atkal sākas otrā galējībā. Ka tās izvēlētās metodes ir pārāk drastiskas un tieši tu mini, ka tie, ka bieži vien tie ātri ogļhidrāti var radīt problēmas, bet kā ir otra galība, visi ogļhidrāti tiek izslēgti pavisam un ļoti maz, tā ļoti tiek ierobežots uzturs, ļoti maz kaloriju diētas tiek ievērots, un ja sieviete tas cikls līdz šim kaut kāds bija, tad visa tā rezultātā tas cikls varbūt pazūd vispār, un tad ir jautājums, ko darīt, kur viņu meklēt, kā viņu atdabūt atpakaļ, un esmu dzirdējis arī tādus komentārus, kad atgriezos pie ierastiem mēšanas paradumiem, cerēju, ka viss atgriezīsies vecajās sliedēs, bet nekā, tik vienkārši tas vairs nenotiek. Ko tu par šo teiktu? Par svaru zudumu ir tā, ka īstenībā līdz pat 15, ja pacienti nomet 15, no 15% no savu normālā, piemēram, nu tā kā svara, ja šis te zudums, tas izjauc menstruālo ciklu. Un, ja pacientei, bet tas ir atgriezenisks, un ir vairāk pētījumi, kas rāda to, ja, piemēram, tie pat ir 20% un virs, tad tas atkal var būt tā, ka iestājās tiešām šī te, nu, neatgriezeniskā saite, un iestāja šī amenorēja, tas nozīmē, ka nav mēnešais, mēs to saucam par amenorēju vai par to, ka šīs mēnešais nav, tad, ja menstruālās, nu, tā kā menstruālās cikls nav bijis ilgāk par 6 mēnešiem. Un tas ir tas tās, ko es teicu pirms tam, kad ir šī galva, kas vienkārši, viņai nepietiek šīs vielas, man nav, es nevaru izslēgt daudz, nu, vienkārši man nav no kā ņemt šīs barības vielas, lai šī normāla, šī hormonālā sistēma tā kā uzvestos un lai viņi pildītu savu funkciju. Un bija divi pētījumi, es vēl kaut kad nesen lasīju, kas bija ar pusaudžiem, ka bija sievietes, bija iekļauts vairāk par 100 sievietēm. Tad, kad viņas atsāka normāli ēst, šis te cikls atjaunojās vidēji 9 mēnešu, tā kā 9 mēnešu laikā. Bet tam bija vajadzīgs vēl plus 2 kilogrami, tas svars, kas pacientei ir bijis pirms tam. Un attiecīgi, ja ir šie te plus 2 kilogrami, kas ir bijis pirms tam, tad tas menšēžu, ka viņas atjaunojās, ir skrietni, krietni lielāks nekā tad, ja viņš tā kā nav. Un ja tas nepietiek tikai šo te svaru atjaunināšanu, piemēram, ja pacienta kaut ļoti, ļoti strauji, galvenais, kas ir nenomest strauji svaru. Un tā ir viena no lielākām kļūdām sievietēm, kad viņas uzsāk diētu, varbūt pašas ar kaut kādu kārtīgu badošanos, ar ļoti, ļoti, ļoti maz kalorijām, ar ļoti, ļoti maz nu, uzturvielām, nu, tādu nabadzīgu to uzturu. Un, jā, un tā ir tā lielākā problēma manā skatījumā, ka tas notiek pārāk strauji. Arī pacientei, sievietei ir, piemēram, 100 kilogramu, tas nav pareizi nomest mēnešu laikā, es nezinu, tur 15-20 kilogramus. Tam svara zudumam jābūt ļoti, ļoti pakāpeniskam. Un tad arī tā, gan tā hormonālā sistēma, gan vispārējais var vienkārši pielāgoties tam. Bet pacientiem ar lieko svaru, lai viņām būtu regulārs mēnešais un lai būtu veselība, tas ir ļoti svarīgi. Bet ne jau iet runa tikai par arī pacientus, kurām ir 100 kg, bet viņām ir normāls mēnešais. Vai, piemēram, tām pašām pacientēm, kurām ir policiski solnīts, ne jau viss ir liekasvars. Ir, kurām ir liekasvars un ir, kurām nav liekasvars. Bet šis te viss problēmas, kas ir liekais svars, tas jau ir pieaug risks uz kardiovaskulārajām saslimšanām, pieaug risks uz cukurdiabētiem.
ir pierādīts, ka pacientiem ar policistiskām mulnīcām un lieko svaru ir risks uz endometriju vēzi kaut kad vēlāk. Tas nav tikai, mums nevienam nav vajadzīgi kaut kādi ideāli par svaru, tur 60, 90, nu, vienalga, tas nav vajadzīgs. Svarīgi, lai nav šīs te, kas sakal attiecīgi bojā kaut kāds cits iekšējos orgāns un visu pārējās sistēmas. Skaidrs, īstumā, tas tavs ieteikums par to ne straujo svaru samazināšanu, man liekas, tā kā naglai uz galvas, jo ikdienā ļoti bieži es dzirdu no cilvēkiem to, ka viņi vēlas tos ātros rezultātus, nu gribas, nu nevar noliekt to, kad ja tu beidzot esi saņēmies, tu beidzot esi uzsācis to savu ceļu, nu tad gribas, lai viss notiek tagad un tuliņ un tās septiņu dienu diētas un ātrās kūras, un tas viss izklausās nu ļoti, ļoti vilinoši, bet skaidrs, ka tā nav nekāda atbilde, ja tu meklē ilgtermiņa risinājumu, ir jāmeklē tās iespējas lēnām, pakāpeniski, bet stabili uz palikšanu. Vai ne? Jā, un, jā. Bet kur ir tie gadījumi, ka tomēr ir jāvēršās pie ārsta? Nu, tu minēji, ka 9 mēneši būtu pat laika posms, kad tas ir jāgaida, lai tas cikls atkal atgrieztos. Bet kuri būtu tie signāli, kad tomēr pietiek gaidīt un ir jādodās pie savā ārsta un jāmeklē kaut kāds risinājums vai jādomā kaut kāds rīcības plāns? Tas ir bijis tad, ja pacientē, principā šīs lietas, kas saistīts ar šo mēnešreiz iztrūkšanu, ir, tā kā, ir piemēram pacients, kurām nekad nav bijuši mēnešreiz. Tāds arī to mēs saucām par primārā menorēju. Jā, gadījumā, jebkurā ir, pacientē ir jāmeklē ārsts, un tas ir noteikti jādara 15-16 gadu vecumā, kam tā mēnešreizēm būtu jāsākās. Un attiecīgi visi šie sekundāri iemesli, kas ir, ja pacienti pati apzinās kaut kādas lietas, kas ir kaut kādas šausmīgi psihoemocionālie stresi, šis ir kaut kāds ļoti strauji svara zudumi. Es varbūt arī neieteiktu gaidīt šos 9 mēnešus, jo tie ir kā pētījumi, kas parāda to, ka teorētiski pieliekot svaru klāt, viņas atjaunojās pēc vidēji, nu tas lielākai daļai, piemēram, to 9 mēnešu laikā. Bet ir jāatnāk pie ginekologa, ja tas ir, ja tie ir vairāki mēneši, vienu reizi dzīvē sievietē, nu var izkrist mēnešreiz, aptāk ir dažādi. Bet ja tam paliek kaut kāds, vat nav otro mēnesi, nav trešo mēnesi, ok, pirmais, protams, mēs izslēdzam, ka tā nav grūtniecība, jo šis te mēnešreiz iztrūkums, tas nav tikai, tā kā, tas nav tikai dēļ svara zuduma. Ir daudz lietas, daudzas saslimšanas, daudz hormonālās problēmas, jāstās daudz slimības, piemēram, pacientē tur bijis kaut kāda zemes dobuma tīrīšana, pēc kuru var veidoties tur kaut kāda sauguma procesi. Tas paši labi, kā jau es pieminēju, policiskas olnīca, tāpat tās ir kaut kādas lietas, kas ietekmē vairogu dziedzeres, ļoti ietekmē hormonālo sistēmu. Ir jāiet pie ginekologa jebkurā gadījumā. Un tad, attiecīgi, ginekologs parunājoties jau daudz ko sapratīs, attiecīgi mums ultrasonogrāfija ļoti daudz ko dod, ka mēs redzam, ok, mums ir antrālie folīkuļi, mums olnīca strādā, labi, kas notiek ar dzemdi, nē, dzemdē endometrijas nav tik bies, kaut kas nestrādā. Un tad, attiecīgi, ir cikla dienas, kad mēs varam nodot šos te hormonus, mēs varam saprast, kas notiek. Kas notiek galva, mēs pastāmies vairāk dziedzeļu hormonus, mēs pastāmies vīrišķos hormonus, vēl ir tāds prolaktīns, kas arī, ko izstrādā organisms, un prolaktīns ir domāts, piemēram, patiesībā mums viņš vajadzīgs, lai sievieti varētu, lai attīstītos šie te piena dziedzeļi, lai sievietes varētu barot bērnus, bet ja ir ļoti, ļoti daudz prolaktīns, nebūs, tā būs tāda, tā kā sievietes baro bērns, jām nav mēnešreiz lielākajai daļai, jo prolaktīns ir ļoti augsts, viņš bloķē šo te pareizo darbību, un ir ļoti daudz iemeslu, un šie iemesli noteikti ir jāizslēdz. Tā principā, tas, ko es saklausu tevis teiktajā, ka principā, ja cilvēks sievieti konkrēti saprot vai jūt, kaut vai ir aizdomas, ka ir tiešām kaut kas ne tā, kā tam vajadzētu būt, nav ko censties nodarboties ar pašārstēšanos vai censties būt par gaišreģi, bet drošākais veids, kā, teiksim, tā nezaudēt laiku, darot neīstās lietas, bet pat taisno doties pie sava ārsta un kopā meklēt tiešām to cēloni un cīnīties ar cēloni, nevis jau ar sekām. Jā, protams, jo mēs nekad nevaram zināt. Nu, tas ir tāds, jā, nu.
Ir jāmeklē tos iemeslus, un viņi to var atrast. Bet dažreiz arī iemesli īstenībā, ka mēs arī nezinām, kāpēc tā notiek. Piemēram, šobrīd es nevaru teikt, ka viņš ir bieži, bet viņš ir piemēram sastopams saucamais tāds priekšlaicīgi olnīca izsīkums, kas skaitās kaut kādā veidā autoimūns dabas, kad sievietē vienkārši nav pazūd mēnešreiz, tā kā līdz, nu, teiksim tā, ātrāk 40 gadiem. Un, diemžēl, piemēram, tāds priekšlaicīgi olnīca izsīkums, tās olnīca iedarbināt ir praktiski neiespējami. Un tad, attiecīgi, ir jādomā, ko tālāk, jo sieviete, nezinu, 35 gados nevar palikt bez mēnešreizēm. Viņai tas ir menopauzāls stāvoklis, un šī sieviete vienkārši noveco ārkārtīgi strauji, kas ietekmē visu, jo tas pats estrogēns, viņš ir ļoti būtisks, ne jau tikai tur es labi iztos, man ir āda, man nav nekādi sausumi, man nav nekas tāds, bet tas ir gan sirds asinsvadus pasargā, kāpēc sievietēm infarkti ir vēlāk nekā no vīriešiem, tāpēc, ka mums ir estrogēns, kas mums pasargā asinsvads, vai tas pats osteoporozes risks, kāpēc šīs lietas sākās menopauzē, tad, kad nav estrogēns. Jā, un tāpēc tas ir ļoti, ļoti būtisks, vienkārši atrast šo te iemeslu. Tas gan arī interesanti, jo īstenībā diezgan bieži dzirdēts arī no sievietēm, meitenēm, dažādos vecumos apgalvojums, ka divi varianti vai nu man jau ir bērni, līdz ar to nu, man tad vairs tas nav aktuāli, ja tas cikls tur varbūt nav tas pats stabilākais un kaut kādas problēmas, vai otrs, nu es bērnus neplānoju, man arī tas nav šobrīd aktuāli, bet tad īstenībā es no tevis saprotu, ka runa nav tikai par to, vai kļūt par māti vai nekļūt, bet tas ietekmē daudz, daudz vairāk mūsu veselībā, mūsu ķermenī. Jā, protams. Un mums ir tie, tā teiksim, tā ir savu, ka ir tie prevelējošie, nu, to ir tas sievišķais hormons, kā es jau pieminēšu, estrogēns. Jūs varētu kādreiz pajautāt, kā jūtās, piemēram, vecmāmiņa vai mamma, kas, nu, tā kā, pēc 50, ka šīs te mēnešais beidzās, īstenībā sievietēm tas ir diezgan traks periods. Jo viņas jūtās slikti, nevienmērties jums pēkšņi vienkārši nogriež to jūs, to tādu dzīvības eliksīru, nu, kad nav libido krītās, āda kļūst sausa, maks kļūst sausa, neko vairs negribās, sāk sāpēt krakšķēt locītas, mati, nagi kļūst plāni, tas viss ir estrogēns. Un iedomājieties, ja viņš pazūd tajos 35-36 gados. Nav jau arī tā, ka tās mēnešais nav, un, piemēram, estrogēni ir zemi, viņa arī mēdz varbūt arī augstāk, bet attiecīgi tur jāstāsti, kas ir tā problēma. Mēnešais ir vajadzīgs sievietei. Tas ir tas, kas mūs baro šiem te hormonālajām lietām, lai mēs jūtamies labi. Tas nav tā, ka, nu, nē, man nevajag, lai man viņas nav. Laiku tas, nu, tā kā parāda kaut kādas sekas. Skaidrs ar to. Es domāju, arī visas dāmas, kas klausās, to piefiksēs un saprot, bet ja šis cikls ir un mēs viņu novērtējam, mēs priecājamies par to, ka viss ir it kā kārtībā, bet tāpat laikā ir cits problēmas, piemēram, ļoti izteikti sāpes ciklu laikā. Un es laikam varbūt viena no tām, kas ir priecīga un nevar sūdzēties par šādām lietām, bet tāpat laikā no draudzinēm ir dzirdēta arī tāda stāsta, ka sāp tā, ka nepalīdz viens ibumetīns un nepalīdz divi ibumetīni. Un ir tā, ka ir jāņem darbā slimības lapa un ir kādai citai recepšu zāles izrakstīts, jo vienkārši parastās precāpu zāles vairs nepalīdz. Un tu aizēji pie ārsta, un ārsta viedod recepti, un tikai dzer tā savas zāles, un ar bailēm gaidi nākamo mēnesi, un sievietes to sadzīvo un pieņem to kā normu, un kā tu skaties uz šo lietu, cik daudz, cik sāpes ir norma, un kurā brīdī jau atkal kaut kas nav kārtībā un jāmeklē speciālists, vai varbūt kaut ko vēl varam pašas darīt savā labā bez precāku medikamentiem. Jā, un tā ir tāda vēl viena ļoti lielā problēma, jo man liekas, ka mūsdienās lielākai daļai sievieši ir sāpīgs mēnešais, bet ja mēs runājam tā vispārīgi, mēnešaisēm nav jāsāp. Viņas var būt, protams, ka kaut kāds, varbūt bišķiņ diskomforts, kaut kāds nedaudz vēdra, citām pasāp vēdras, pavelk mugura tur. Tas viss tā kā ir normāli, tas tā var būt, bet tas, kad pacientēm, meitenēm, sievietēm, viņas ir tik sāpīgas, ka viņas nevar iziet no mājas vai viņam jālieto šie te nestrīdie pretiekais un līdzekli, un mēs zinām, tur ibumetīns biežākais vai kas, tas nav normāli. Attiecīgi ir tā, ka ir jāsaprot, viennozīmīgi jāsaprot šis te mēnešu, sāpīgo mēnešu reižu iemesls.
Mums arī ir tā, ka ir šī primārs iemesls, ko mēs arī saucam, medicīniskā skaitās dismenorēja, kas ir primārs iemesls, mēs nezinām. Vienkārši ir kaut kādas funkcionālas lietas, kādēļ sieviete reaģē un viņai ļoti, ļoti, ļoti sāp. Tā arī mēdz būt. Otrs ir šīta sekundāra iemesla, kur jau ir pamatā kaut kādas ginekoloģiskas vainas, ginekoloģiskas slimības. Pie šīs te sekundāras lietas vai to, ko mēs zinām iemeslu un ko mēs visiem ar baidamies, ir jāizslēdz. Un viens no biežākajiem iemesliem, kāpēc sievietēm mēdz būt ļoti sāpīgs menšreiz un ja viņas vēl iet kopā ar ļoti, ļoti spēcīgām asiņošanām, ir endometrioze. Un endometrioze tā, kur noteikti ir jāpiemin, tāpēc, ka viņa mūsdienās ir ārkārtīgi populāra, ārkārtīgi izplatīta. Tas nozīmē to, ka pēdējie kaut kādi pētījumi stāsta to, ka endometrioze iespējams ir autoimūns dabas. Mēs nekad nevaram, mēs nevaram pateikt iemeslu, kāpēc viņa tiešām radusies. Bet tas ir tas, ka endometrija, kā jau es minēju, endometrijas ir tas zemes iekšējais slānis, endometrijām līdzīgie audi, atrodas ārpus dzemdes dobuma, ārpus tur, kur viņiem ir jābūt. Tā ir dzemde, tie ir olnīcas, tas ir vēderplēvis, vispār mazais ieguns iekšē kopumā. Un ja pacientē ir sūdzības par šīm te sāpīgajām menšreizēm, ļoti spēcīgajām menšreizēm, plus ir kaut kādas grūtniecības, teiksim tā, ieņemšanas vai bērnu radīšanas problēmas, tad mums viennozīmīgi pirmais, par ko jāizdomās par endometriozu. Jo endometrioze var būt ļoti, ļoti agresīva, viņa arī var skart zarnas, ko mēs saucam par dziļo endometriozu, un viņš ir viens no faktoriem, kas ārkārtīgi ietekmē sievietes kopējo veselību, vispār sievietes dzīves kvalitāti. Attiecīgi, ja mēs aizjām pie ginekologa un viņš ir kādi paskatās, pastās rokas, ko mēs saucam bimunālu izmeklē, pastās sonogrāfijā, viss, un viņš neko tā kā īsti neatrod. Ok, mēs varam pieņemt domu, ka tā ir tā kā, nu, primāra, tā kā neskaidrs saprotams, kas ir vajag tā kā funkcionāls lietas. Kas ir tas, ko mēs, ja mēs runājam par funkcionālajām lietām, kas ir, ik anatomiski viss ir kārtībā, bet kaut kas nav līdz galam kārtībā, nu, tā kā līdz galam tomēr nav. Un tad ir tā, kad ir šie te noteikti saka, kad ir nepieciešama fiziskās aktivitātes, jo jebkura fiziskā slodze, nu es nerunāju, protams, tajās dienās, ka tās ir otrā diena un mēnešais plūst un viss sāp, bet kopumā, ja sieviete uzlabo savu vispārējo fizisko formu, tad ir pierādīts to, ka šī te sāpju intensitāte samazinās ar laiku. Un nav šobrīd skaidrs īsti, tie pētījumi neprāda to kaut kādu noteiktu veidu tieši, man nezinu, tur ir, piemēram, vingrošana vai joga vai kas, vai tieši cik ilgi un cik bieži, nav tāda konstanta, bet sievietē jāatrod ir sava fiziskā kaut kāda nodarbe, kas viņai patīk, kas viņai liek justies labi. Un ilgtermiņā tas var kaut kādā veidā nedaudz samazināt šīs te sāpes. Vēl viena lieta ir, kad ir bijuši vairāk pētījumi par karstumu pielietošanu. Tas ir vienalga karstuma aplikācijas. Man arī bijuši daudz pacients, kas sāk pieliek, piemēram, termoforu ar siltu ūdeni, un tas palīdz. Un īstenībā efektivitāte ir, teiksim tā, līdzīgi kā ibumetīnam, ko saucam aktīvā viela, šis ibuprofēns, bet un bija pat efektīvāks nekā paracetamols. Ja mēs runājam par šiem te nestrīdiem pretiekais un līdzīgiem kā pacients, ja mēs runājam piemēram par zālēm, ir īstenībā tā, ka vajadzētu būt 3 līdz 6 mēneši. Ja šīs te zāles lietojot viņas nepalīdz, tad noteikti ir jāmeklē palīdzību, nu tā kā pie ārsta. Runājot par diētām, 2010. gadā, man liekas, tas bija, kad, nu, es arī daudz strādāju pacientām ar endometriozu, un es meklēju tur tādas diētas, lietas un tādas. Viens bija interesants tas, kad bija vajadzīga veģetārā diēta ar zemu tauku saturu, ka tam bija tāda labi, nu, tāda laba efektivitātes to lietu, kas saistīts ir ar šīm te sāpēm. Palielināt piena patēriņu, tas arī bija ļoti interesanti, arī bija teikt, tur bija pāris 120 sievietēm, un tur bija tā, ka šīs sievietes lietoja vismaz 3-4 piena porcijas, tā kā dienā, salīdzinot ar sievietēm šo te grupu, kas nelietoja, šīs sāpes dinamikā mazinājās. Es nemāku teikt, es nesaku, ka visiem ir jāliet obligāti piena produkti, es zinu, ka daudz šobrīd arī izslēdz piena produktus, bet nu, tie ir pētījumi, kas parāda, kas tā kā vēl, nu, kas jāk palīdzēt.
Vitamīns, ko arī var lietot, kas teorētiski ceļš, tad, ka šīs mēnešreiz sākās pirmās divas, trīs asiņošanas dienas, B grupas vitamīnu, tas ir magna B6, B1, jā, B6, ir ļoti labs efekts arī uz nu, nevis teiksim, tā ir ļoti labs efekts, bet kopumā, lai uzlabotu šo veselību un ar domu, kad varētu būt šīs mēnešreiz netik sāpīgas, ir zivjēļa. Tieši šīs te omega-3 taukskābes, kas ir šī te EPA, kas ir jābūt vismaz 1080 mg dienā, un šī te DHA, kas ir 720 mg dienā, var kopā iet ar E-vitamīnu vai citiem šiem te, kas palīdz organismā uzsūkties šiem te omega-3 taukskābiem. D-vitamīns. Noteikti, tas ir tas, ko mums šobrīd vajadzētu lietot. Un vēl ļoti interesanti bija, ko es pati īstenībā arī nezināju, bet kad sāku kaut kā meklēt sīkāk un domāt par tām lietām, ir ingvers. Un ingvers ļoti labi meitenēm palīdzot, ir cevišķi, kad ja viņi sāk dzert tā kā kaut kādu vienu, divas dienas pirms mēnešreizēm, tur ir vajadzīgs aptuveni 250 mg ingvers, nopērkams arī šobrīd kapsulās, x6 stundas, kad arī statistiski tā kā ticami samazinājās šīs te sāpes mēnešreizu laikā. Vēl varbūt jūs dzirdējat, zin, ka arī ļoti ilgu laiku atpakaļ bija populārs tās šīs te ēteriskās eļas, kas ir, ko mēs varam smērēt lokāli. Jāstāst, protams, ir uz šo te, nu, teiksim tā, kvalitāti, bet tiešām labas ētriskās eļas, lavanda, rožeļa, tas saucamē tas clary sage, kas arī tieši strādā tā kā šiem te uz to hormonu disbalansu, kanēļeļa, kas tieši ir domāta, ka samazina šo te dzemdes kontraliktāti, nu, to kontraliktāti, ka dzemdes saraujās, ka rodās šīs te spazmas. Tās ir tās lietas, ko mēs teorētiski vēl varam darīt. Bet es vienmēr saku, ja ir sāpīgs mēnešreiz, ir jāatnāk pie daktera, lai izslēgtu šīs te, pārējās lietas. Un vēl, ko es esmu tā kā secinājusi gan tā kā no savām pacientēm, ir tas, ka ļoti labi palīdz. Ceļš, ja mēs runājam par endometriozi, kas skaitās autoimūnas procesu, un īstenībā, ja mēs runājam par tādām diētām kā tādām, šobrīd ir ļoti, ļoti populārs glutēns. Par to, man liekas, runā visi, visās vietās, ka tas ir slikts un ka viņi nevajag lietot. Es noteikti piekritīšu to, ka glutēns ir maksimāli jāsamazina pacientiem ar autoimūnām slimībām. Tas nozīmē to, ka tas ir vienalga, tā ir endometrioze, tā ir multiplā skleroze, tie ir MTD artrīti, tie ir vairogdziedzeri, šie autoimūnie tiroidīti, ka mēs redzam, ka vairogdziedzeri hormoni ir normāli, bet antivielas tur kāpj augšā tūkstošos. Un tas ir tikai laika jautājums, kamēr šī vairogdziedzeri funkcija tiks izmainīta. Un kad es sāku pat priekš sevī meklēt šo to, jo agrāk maizi mēs ēdām visi. Mums vecāki ir auguši ar maizi, nerunājot par vecvecākiem. Bet šobrīd sakarā šo te visu pārtikas industrializāciju un vispārējais, kas notiek, šī pārtika vairs nav tāda, kāda viņa bija agrāk. Un šī pati graudaugu molekula kā tāda arī ir izmainīta. Un šis te lipekls vai šis te glutēns agrāk bija pavisam, pavisam nedaudz procenti, tad viņš ir pārsniedz pat arī, nu, mānīgi tie literatūras dati dažādi saka, cits saka, tur 15, cits saka 20%. Un tā problēma ir viena, ka šī autoimunitātes pamatā ir pastiprināta zarnas ienīgas caurlaidība. Un ir tā, ka zarnu vārkstiņās ir tāda tā kā šūnu savienojumi, ir tāda zarnu vārkstiņa šūna sauc vispār par enterocītiem. Un glutēns ir tas, kas bojā vai kas aktivē tādu, viņi sauc par zonulīnu ceļu. Un līdz ar to viņš tā kā bojā tās tiešās jūglas vai tādas saites, kas atrodās starp šīm te šūnām. Pamats ir tas, ka vienkārši palielinās zarnu caurlaidību. Un līdz ar to mūsu zarnas nesašķeļ un asinīs nonāk vielas, kas ir tā kā lielākas molekulas, ko mūsu organisms vairs nespēja atpazīt. Un tad ir tā, kad ir šī te, saucamā, nu kā es saku, šī te epigenētika jautājums par to, uz kuru
vietu organismā šīs lietas aizies, vai tas būs vairogu dziedzers, vai tas būs, nezinu, nervu sistēma, līdz ar to tā būs multiplā skleroze, vai tās būs, piemēram, nezinu, locītavs, un tas būs reumatoīdais artrīts. Un tāpēc, lai kā būtu, es neesmu nekāds beigais tāds diētu speciālists, bet es tomēr uzskatu, ka pacientiem ar autoimūnām slimībām šī te bezglutēna diēta vai šī te diēta, ko ievēro arī celiakijas pacienti, ir tiešām, tiešām ļoti palīdzi. Un bija veikta arī pētījumi par endometriozu, un šo te bezglutēna diēta ir tiešām statistiski pierādīts, ticams, ka pacientiem šīs te sāpes samazinās aptuveni gadu laikā. Gads ir vajadzīgs, nu tā kā, nu, viņas tur pēc 3 mēnešiem skatījās un pēc gada. Un savukārt man ir kolēģi, kas rakstīja savu diplomu darbu par šo tēmu, bet viņi tieši skatījās vairāk šos te autoimūnos tiroidītes vai pareizāk, nu, saprotamā valodā, šis te vairogu dziedzera problēmas, kas ir ar augstiem antivielu titriem, un tad šī te antivielas tiešām kritās uz šo to pareizo diētu fonu. Un ja mēs runājam par diētām kā tādām, es nevaru pateikt katram konkrētu diētu. Cilvēki ir dažādi. Man ļoti patīk ir tāds, gan, man liekas, ajurvēdā, gan arī homeopātijā ir tāda principa, ka ir šī tas cilvēku konstitūcijas, ka mēs katrs cilvēks esam savādāks. Ir salīgie tipi, ir augstie tipi, ir tas, kas garšo tam, tas, kas garšo tam. Un, piemēram, ja tu tādam salīgiem tipam vai cilvēkam, kam ļoti garšo gaļu, pateiks, nē, neēd gaļu, un uzliks uz viņu, uz, piemēram, uz svaigēšanu, ticiet man, viņš nejutīsies labi. Un ar to tā sajūta nebeigsies. Tāpēc, man liekas, ir vienkārši, runājot par šīm te diētas liekām, vienkārši katram ir jāatrod savs, bet, protams, visiem ir kopīgs. Cukurs mums nav vajadzīgs papildus. Un tas ir visiem skaidrs. Tieši tāpatās visiem skaidrs ir, ka nu, nevajag nekādas šīs te pārēšanās un visu tādas lietas. Bet vienkārši ir, nu, ir jāatrod tāds kaut kāds vidusceļš tam, kā mēs ēdam un ko mēs darām. Tad viena recepta atkal jau nebūs, ko visi varētu ņemt un pielietot viens kaut kāds tas... teiksim, vadlīnijas vai kas, bet zini, es teikt, klausos un visu stāsti un tā pieeja no tām pacientēm, un es domāju, un īsmā, kā viņām ir novēcies, ka ir izdevies atrast tādu speciālu tādu ārstu, kas tiešām iedziļinās un meklē tos cēloņus un nāk klajā ar dažādiem risinājumiem, jo es no savu draudziņu stāstiem zinu to, kad aizēju pie ārstu, netnāca tikai ar kārtējo receptu, kā sāpēja tā sāp, un īsti jau risinājumu nav. Un tad arī varbūt tāds sarežģīts jautājums, arī droši nebūs tā viena atbilde visos gadījumos, bet kā atrast to savu ārstu, to savu speciālistu, kam uzticēties un vai ir okay mēģināt mainīt ārstu un ir tā sajūta, ka nav izdevies atrast to īsto un cik daudz var mainīt ārstu, jo tas, ka cilvēki un sievietes meklē un jautā vienu otrā, varbūt tur ieteikt kādu labu speciālistu, un ka, nu, ir tā sajūta, ka nav viegli, tas nav viegls ceļš nonākt līdz tam savam. Tāpat kā pie labu friziera vai manikīra vai pie jebkura cita speciālista mūsu dzīvēs. Kā tu skaties uz šo jautājumu? Vai ko tu ieteikt, ko sagaidīt no ārsta un ko atkal tieši pretēji, kas ir jau pa daudz prasīts? Interesants jautājums, jā. Nu, ziniet, kā ir, jebkurā gadījumā, ja mēs ļoti daudz pacients runā par šo te hormonālo terapiju, un ja mēs runājam godīgi, ka tiešām šajā tradicionālā medicīnā tāda hormonālā terapija, kā orālā, nu, tā kā orālā kontracepcija, tas ir veids, tas ir viens no veidiem, kā šo te visu risināt viennozīmīgi. Tāpēc, ka ir šīs tas ļoti, ļoti smagas šīs te mēnešais, ka tu tiešām nekas cits nelīdz, un mēs varam smērēt eļas, cik mēs gribam un darīt, ko mēs gribam. Un, ir kaut kāds laiks vajadzīgs, lai šie te hormoni tādā veidā izlīdzinās, lai nav šīs te, nu, lai nav šīs te svārstības un šīs te sāpes. Tas ir veids, bet saprotiet arī to, ka cilvēki ir šausmīgi dažādi, un cits man ir pacients, kas atnāk pie manis un pasaka, nē, es gribu hormonālo koncepciju un viss, un lūdzu, tā ir cilvēka brīva izvēle, tā ir ārstēšana, tā ir uz pierādījumiem balstīta medicīna, tas nav nepareizi un tas strādā.
ir attiecīgi sievietes, pirmkārt, tām visas arī nevar lietot hormonālo kontracepciju. Atnāks, ka sievietes, kurai anamnēzē ir bijusi kaut kāda tromboze, viņai šī kontracepcija ir kontraindicēta, vai pareizāk sakot, viņu vienkārši nedrīkst viņu lietot. Un tad attiecīgi tas rodās tas jautājums par to, ka nē, stop, meklējam citus variantus. Mēs viennozīmīgi esam tie, kas atbalsta akupunktūru, un tas arī strādā. Es atbalstu homeopātiju, un tas arī strādā, bet arī homeopātija ir tā, ka mēs nevaram aiziet uz aptieku un paprasīt aptiekārē, man ir sāpīgs mēnešais, iedodiet man graudījums. Tas nestrādās. Ok, varbūt kaut kādā veidā tas atvieglos. Un šis ir arī, tā ir arī dziļa ārstēšana, kas prasīs pieļauj ilgāku laiku, bet atrodiet to savu homeopātu, atrodiet to savu ārstu, un šīs lietas arī ir izcināmas. Un ja jūs vēl viņu pievienosiet kopā ar veselīgu uzturu, plašs jēdziens, kā jau mēs izrunājām, bet tā, lai es pati jūtos labi, pievienosiet fiziskās aktivitātes, kas ir vismaz 3-4 reizes nedēļā ar mērķi, ne, bet pareizā sakot, vajadzētu arī dabūt šo te svīšanu. Pievienojam klāt kādu ēterisko eļu, pievienojam klāt kaut kādas vēl citas izmaiņas, un tas viss, viņš var sakārtoties. Un ļoti bieži arī šīs menšreiz sakārtojas pašām, nu šīs sāpīgās menšreiz, piemēram, pēc dzemdībām. Ļoti daudz sievietes saka, ārprāts pirms dzemdībām bija jā, un pēc dzemdībām, o, ideāli. Tā arī mēdz būt. Vienkārši šie te vairākie ceļi, tas nav nepareizi. Es zinu, ka man ir viena pacienta, kas ir aizgāja, piemēram, pie ajurveida speciālis, kas viņa arī ir rakstīja, ajurveida zāles, un viņas arī nostrādāja. Bet vienkārši šobrīd ir jāsaprot to, ka ir jāzina, ka nav apakšā kaut kas, nu, ko nedrīkst ielaist. Kā es jau minēju, kaut tā paša endometrioze. Jo tur, piemēram, ja būs smaga endometrioze, mēs varam smērēt, cik mēs gribam. Nu, ok, tas kaut ko atcelt, bet tas neatrisinās to problēmu. Tad jebkurā gadījumā ir vērts iet un meklēt to speciālistu, kurš ir gatavs iedziļināties tajā pašā pamat problēmā. Jā, protams. Un, bet tāda ir īstenībā daudz, man ir ļoti daudz labi kolēģi, kas tās lietas risina un kas domā un kas dara viennozīmīgi. Bet droši vien kaut kādā mērā arī paši pacienti atbildīja, paši sievietes ejot pie ārsta, varbūt sagatavot savus jautājumus un būt gan atklātai un godīgai un tiešām arī prasīt un stāstīt un nekautrēties vai pieņemt, ka ai, tas jau nekas, to es noklusēšu, to es neteikšu, bet ir arī no pašas sievietes tiek kaut kas sagaidīts. Protams, un tas ir ļoti svarīgi, un ir, nu, tas nav tā, un varbūt ir varbūt pat nepareizi, vai tāds, nu, kad atnāk, nu, dakteri, jūs izdomājat, ko jūs maniem darīsiet, nu, es darīšu tā, kā jūs man teiksiet. Ok, jā, tas ir pareizi, jo cilvēks uzticās tā kā profesionāli, mēs ir atnācis, tas jau ir daudz, varbūt. Jā, tieši tā, un uzticās profesionālim, viņš ir atnācis un vispārējais, bet ir jāiesaistās un ir jāmainās, ir jāmaina arī kaut kādu savu dzīves paradumi, un tad tas rezultāts ir, kurā gadījumā ir labāks. Un, jā. Un minēja, ka stress ļoti lielā mērā ietekmē vispār ciklu un visu sieviešu veselību, vispār īstumā veselību kā tādu. Es vēl gribēju jautāt papildus, bet kā ir ar miegu? Kā miega režīms ietekmē sievietes veselību un sievietes pašsajūtu un hormonālās svārstības? Ļoti ietekmē. Protams, tas visi kopā. Tas ir tas, ko es jums teicu arī sākumā, ko mums dara šis te hipotalāms, ka viņš netais vienīgai šo te saikni, kas iet starp šo nervu sistēmu un aiziet uz šo te pārējo endokrīno sistēmu. Viņš tieši tāpatās ir dienakts ritma režīmā, kaut kādās miega regulācijās un tādās lietās. Un tas pats melatonīns un vispārējais. Tās ir elementāras lietas, man liekas, par kuriem mēs zinām pilnīgi visi. Dzeram ūdeni, 2,5 vai pareizā sakot 35 ml kilogramu svara, tas ir tas minimālais, ko vajadzētu. Guļam tās savas 7-8 stundas dienā. Ok, citiem pietiek 5 stundas dienā. Fizikās aktivitātes 2-3 reizes nedēļā. Nu, tas ir tādas... Nu, tas ir, saprotiet, ka tās sieviešu sistēma, tās sieviešu lietas, tas ir tik ļoti atkarīgs no tā, kādas mēs esam paši par sevi vispār kopumā. Ja mēs staigāsim histēriskas, neizgulējušās, pārstrādājušās, tas viss atstās iespēju uz mūsu kopējo regulāciju. Man liekas, tas ir,
un tas ir jāsaprot, un mēs nevaram, nebūs neviena brīnuma, viena mazā tabletīte, ko mēs iedzersim, un super, mēs būsim vesels, un mēs būsim laimīgi. Tas rezultāts notiek tikai tad, kad arī mēs paši sākam ar sevīm strādāt. Un es ļoti, ļoti atbalstu, man arī ļoti patīk osteopātijas, man ļoti patīk arī... tās pašas adaptterapijas un tādas lietas, kas palīdz vēl sievietēm atslābināties, tāpat joga. Tas ir super. Tev tas patīk, kādam tas patīk, tas ir noteikti jādara. Un tas viss uzreiz saliek kopā tādu pavisam to citu to sajūtu. Un vēl jau viens sievietēm ir tas, kas, es domāju, ka tas ir ļoti aktuāls daudzām, ir šis te premenstruālais sindroms, kas ir. Un tas ir vēl viens tās par to, ko mēs varam daudz lietas darīt, lai šo te premenstruālo sindromu samazinātu. Un tas arī ir tas, man ļoti patīk, ir tāda pie premenstruālā sindroma, ir tāda Abraham klasifikācija, kur viņš šos te vairākos simptomus ir saglabājās tādās tā kā grupās sagrupējies, un viņš izskaidro, kāpēc tas notiek sievieti, jo manā skatījumā ir svarīgi saprast to, ka man ir slikti, kāpēc man ir slikti, un tad viņam ir šī tā saucamā klasifikācija, kas skaitās šī tā trauksme, anxiety, vai visas satraukums, nemieris, viss šīs lietas, šīs raudulības, kāpēc mums raudam, kāpēc mēs nevaram gulēt, kāpēc viss ir slikti, vai, piemēram, šīs te craving, šīs te pārmērības, ka mēs sākam vienkārši ēst. Un tas arī ir normāli, jo šajā cikla laikā iestājās tāds nosīts hipoglikēmijas stāvoklis, vai tas, kas sievietēm ir samazināts cukurlīmenis, glikos līmenis asinīs, un līdz ar to viņām ir nogurums, viņām mēdz sāpēt galvu, viņām mēdz būt kaut kāda roku trīca, šīs tas sirds klaus, un es gribu ēst, ēst, un vēlreiz gribu ēst, un es gribu kaut ko saldu. Un tas arī viss rodās tikai tādēļ, ka veidojās šīs te hormonālās svārstības, kas ir, ko patiesībā, ko, ja pacients lieto hormonālo koncepciju, to viņš neizjūt. Un, piemēram, arī PMS šī te ārstēšana bieži vien iesaka šo te hormonālo koncepciju, šeit viņš ir ļoti, ļoti spēcīgi, nu tāda stipra. Un organismā vispār tajā mirklī notiek, teiksim, tāda nepareiz šī te uglehidrāta vielmaiņa, kam seko kaut kāda svara palielināšanās. Un ja sieviete atkal izmisīgi mēģina šo te visu apkarot, tā rezultējās atkal ar šiem te cukuru kritumiem, jau šīs te glikos kritumiem, un atkal gribās atkal tāds aburtais loks, un gribās ēst, un gribās vispārēst, mēs es jūtos vāju, man es noģībus. Vai, piemēram, šīs te svara pieaugums, ķermeņa masas pieaugums, šīs te vēderu pūšanās, šīs te krūts jūtīgums, kas visu dod šīs te progesterons. Atkal šīs svātības mēs izjūtam šīs te progesterona lietas, un tas arī būtiski ietekmē dzīves kvalitāti, un patiesībā pat šī te būtiski lielāko daļu sieviešu pat īstenībā pat līdz 90% izjūt kaut kādu šīs te PMS simptomātiku, un viņi parasti sākās kaut kādus 5 līdz 11 dienas pirms mēnešreizēm, un tas ir tāpēc, ka ir šis cikliskums, kas mums ir, un jautājums ir vēl viens par to, vai mums ietekmē, vai mums tas traucē dzīve, vai man nedaudz sāp krūts, ir ok, es zinu, to beigs pasāpēt, labi, mēs neko nedaram, bet ja nē, tad nē. Un šeit ir atkal viss šīs lietas, kas ir pirmais, kur visur rakstu vingrinājumu, fiziska aktivitāte, stresu samazinām kopumā, elementāras lietas, bet mēs šīs elementāras lietas dzīvē neievērojam pie sava ritma un visu pārējās lietas. Vienkār man šķiet, ka dažkārt ir tā, ka ir šīs lietas, ja, ko tu pats saki, mēs atpūšamies, nomēnamies un tā tālāk, un kādam to pasaki, un likās, jā, to jau es zinu, tas jau man nestrādā, nu, ka grūti pieņemt, ka tās iedarbīgākās metodas var būt bez maksas, mums katram pieejamas un gatavs izmantošanai kaut tu līt. Nu, kā nonāk pie tās ticības, ka ir vērts mēģināt? Ir vienkārši ir jāmēģina. Nu, tā kā... Sarbūtiet, jo patiesībā tā, ja es esmu vesela, un ja es daru visu pareizi, un es sportoju, un es lietoju pareizi uzturu, un es runāju par uzturu, man liekas, ka ļoti daudziem cilvēkiem, nu nevis ļoti daudziem, bet man arī bijuši pašai pacients, kur saka, es ēdu pareizi, es ēdu veselīgi, man svars nekrīt. Un tad, kad es aizsūtu pie saviem kolēģiem, kas ir uzturu speciālisti, viņi atnāk pie manīm pēc 2 mēnešiem, o, man ir, piemēram, 5-7 kilogramu nost, o, doktor, es nemaz nezināju to un to un to. Tāpēc es vienmēr arī sadarbojos ar citiem ārstiem, un tas ir pareizi, un ir jāsūt viņus, un ir vienkārši jāuztic speciālistam, šajā gadījumā es
pacientu sūta pie uzturu speciālista, kas var šīs lietas tiem pacientiem izstāstīt tādā saprotamākā latviešu valodā. Tieši to parās, kā es nezinu, cik saprotams jums izstāstīt par menstruālo ciklu, bet ka vienkārši mums ir jāsaprot, ka šīs lietas, kas mums notiek, tas ir normāli. Vienkārši jautājums, cik tas ir normāli vai cik tas jums ir traucējoši tajā dzīvē. Un pie tām pašām PMS ir arī daudz lietas, ko mēs varam mēģināt. Piemēram, varbūt jūs esat arī pati dzirdējuši, tas Vitas Agnus kastus ir tas mastodinons, kas nomierina krūtis, vai, piemēram, tur prefemins, kas arī var palīdzēt un tiešām ir ar viegliem šiem te PMS simptomiem viņš pacientiem palīdz. Vai ir tas pats magne B6, naktsvečēļa, kas ir tieši vairāk domāts, piemēram, mastaļģijas vai šo te krūšu jūtīgumam, vai, piemēram, arī tā pati prīmuļēļa. Bet ir tādas lietas, bet ir smagie PMS, kas savukārt ir tiešām ar depresijām, ar psihotiskajām uzvedībām, ar šiem te disforiskajiem sindromiem, kur es esmu arī redzējis, ka pacientiem izrak šos te antidepresantus, piemēram, tāpēc, ka viņas vienkārši nespēja tikt galā ar to. Tādas lietas arī ir. Un neskatoties to, piemēram, aizvirst to, kad ir šī te šķidrumais tur, ir jāturpina dzert ūdens, tāpēc tādā veidā mēs izvedam ārā visu šīs te šalakvielas, lai šis organs spētu labāk funkcionēt. Nedzert ūdeni, tas nebūs risinājums šajā gadījumā. Nebūs nekāds risinājums. Nē, ūdens ir jādzer. Nu, man liekas, ir tāds kopējais vienkārši jāsaprot to, kad, ko jūs tā kā, ko pacienti, ko sieviete grib pati darīt, kas ir tas, ko viņai vajag. Vai viņa ir gatava tur mainīt savu kaut kādus dzīves stilu, ēšanas stilu, fiziskās aktivitātes, visu pārējo, pieliek klāt vitamīns, pieliek klāt, tāpēc šobrīd ļoti pozitīvi, kā jūs arī teicāt, piemēram, kaut kāds antioksidants, vai piemēram, tur nenāk miegs, ir kaut kādi melatonīni, tādas lietas, vai mēs ejam to ceļu, ka mēs tomēr paļaujamies uz speciālus, uz ginekologu, iet pie smagiem PMS simptomiem, tiešām varbūt arī vai kaut kāds mēnešu to hormonālo terapiju, lai tas sievietes organisms nomierinās, viņi sāk justies labāk, vai arī mēs meklējam alternatīvu ceļu, mēs atrodam labu homeopātu, piemēram, un ejam par viņu runājumu, stāstam, daram, vispār tas arī ir variants. Principā es visu to klausoties, man vien vairāk rodās tā apziņa, ka arī, ja mēs tā ļoti šauri skatāmies, it kā šauri uz sievietes veselību, uz sievietes ciklu un visu to hormonālo pasauli, tad īstenībā tas galīgi nav nekas šaurs un īstenībā tas kaut kas tāds visaptverošs un tas ietver visu, gan dzīvesveidu, gan visas citas orgānu sistēmas un viss, kas notiek mūsos un ļoti grūti tā nodalīt kaut kādu vienu atsevišķu lietu, bet ir reāli jāskatās uz visu to kopbildi. Jā, un tas ir jāsaprot to, ka ja nav mēnešais, tā nav tikai ginekoloģiska vaina. Tas nozīmē, ka ir organismā ir sabrucis kaut kas vairākā, ne tikai man nav mēnešreiz, vai man ir sāpīgs mēnešreiz, ka pēc tas tā ir novēršam visus faktors, ko mēs varam novērst, mainam visu, ko mēs varam mainam, un ticiet man, paliks labāk. Vienkārši vēl vienreiz atgādinu to, ka ir jāsaprot, lai tas nav, nu, ir lietas, ko mēs nedrīkstam ielaist. Un tāpēc es noteikti saku, ka ir jāiet pie ginekologa, ir jāatrod, ir jāizrunā šīs lietas un ir jāmeklē kopīgi risinājumu. Un ir ļoti daudz foršu kolēģi, kas šīs lietas arī izprot. Un nav tā, ka vienīgais risinājums ir tur, piemēram, hormonālā kontracepcija vai es nezinu, gluži pretēji vēl kaut kas tāds, bet, nu, ir vienkārši jāmeklē, ir jāmeklē un jāsaprot, ka tās lietas var risināt. Un kas būtu tas pats minimums ikvienai sievietei? Cik bieži doties pie ārsta, cik bieži veikt analīzes, kādas analīzes, varbūt kaut kādu papildus izmeklējumu? Kas būtu tas pats, nu tāds pats pamats, bez kura nu nekādīgi? Nu, es aicinātu, tā varētu, tas ir īstenībā reizi gadā. Attiecīgi, ja mums ir kaut kādas, protams, tur grupas, ja ir, piemēram, kaut kādas vēl saslimšanas, vai, piemēram, ja tur ir kaut kādas ģimenē, piemēram, onkoloģijas saslimšanas, kas ir bijuši agrīni, piemēram, mulnīcvēži, kas mēdz pārmantoties vai kaut kādas lietas. Varbūt tas ir individuāli skatoties biežāk. Principā, ja esmu jauna un vesela sieviete, man nav sūdzība, tas ir reiz gadā, un tā nozīmē apskata, tā noteikti ir ginekoloģiskā ultrasonogrāfija, šīs te citoloģiskā izmeklēšana, ko valsts sēdz tā kā reiz trijos gados, bet tas ir, teiksim, tāds ir katra ginekologa
kompetencei vai ieskatos, bet piemēram, es personīgi ņemu reizi gadā to onku cituloģiju. Tālāk, protams, ir krūšu pārbaude sievietēm, kurām varbūt ir ļoti liels krūts un kurām nevirvīgstāji izstaustīt un izšķamdīt. Es noteikti arī aizsūtu uz krūšu sonogrāfiju. Un, protams, visi pārējās lietas izrunā. Kā iet mājās, kā iet bērniem, kā iet vīram, visiem pārējiem, kā jums pašai. Un tad tā saruna arī aiziet tāda daudz dabīgāk un tāda nepiespiest. Un es saprotu to, ka ginekologs liekas tāds ļoti, un tas ir intīms process, viennozīmīgi. Tas nav tik viegli, kā droši vien aiziet pie, nu es nezinu, pie kura ārsta, bet vienkārši ir jāatrod tas savs cilvēks, ar kur ir tā komunikācija un viss. Nu. Un tas tā var būt sievietes, tas var būt vīrietis. Mums ir ļoti, ļoti labi daudz kolēģi, kas ir vīrieši, kas ir ginekologi. Un viss, un tad šīs lietas saliekam kopā un vienkārši mēģinam rast savu pareizi, kā jūs teicāt, tieši tāpat tās, kā katram ir savs friziers, kas tev, nu, tā kā pazīst, zin, ko vai, ko nevajag, vai katram ir savs manikīrs, vai katram ir savs kosmetologs, un tieši tāpat tās katram savs ginekologs. Man liekas, jāatrod tādu kopēju labu komunikāciju, kaut kādus variants, kā meklēt, ko darīt, tad tas viss ir ļoti labi. Droši vien tad ir vērts ieguldīt tajā laiku un pacietību un censties tiešām atrast to savu speciālistu, kuram var uzticēties, pie kura gribās iet un var izstāstīt visu tiešām atklāt. Ir vērts meklēt, vai ne? Jā. Bet, jā. Bet saki par to došanos pie ginekologa, nu, kas būtu tas vecums, kurā meitenei, sievietei būtu kā pirmoreiz jādodas pie ginekologa, un kas tas vecums, līdz kuram būtu nepieciešams katru gadu apmeklēt ginekologu? Nu, es teikšu tā, ka, ja mēs runājam, patiesībā tad, ka pacienti uzsāk dzimumu dzīvi, tad gan viņai būtu jāatnāk pie manis. Ja ir, piemēram, jauna meitene, kurai mēnešais ir pilnīgi regulārs, kurai nav nekādu sūdzību, viss ir kārtībā, nu, tā kā nav kaut kādas citas nopietnas saslimšanas, tur, piemēram, vairogu dziedzeri vai vēl kaut kādas lietas, ka mēs zinām, kas varētu ietekmēt, tā kā arī sievietes veselību, ja mēnešais sākušās ir laicīgi, un tad ir ok, viņi var nākt tad, kad viņai ir kaut kādas sūdzības vai arī, kad kaut kas īsti nepatīk vai sagaidam pie mē vai pat pie pirmajām mēnešreizēm, attiecīgi ir kaut kādi jautājumi, ko tā meitene grib izrunāt ar mums. Bet tā es saku, ka tad, kad uzsākam dzimumu dzīvi, izskat arī tā apskata ir daudz iespējamāk nekā tad, ja šī dzimumu dzīve nav uzsākta, tad jā. Un tad, principā, es saku, ka tas ir reizes gadā. Līdz kādam vecumam, kaut vai līdz 90, man ir bijusi pacienti, kuriem bijuši 94 gadi. Un tāpēc tas ir tās, jo sievietes jau sievietējušie vairākie dzīves posmi, kas ir pubertāte, kur viss hormonu lēkā, viss vecāki slikti un viss ir slikti. Un tad nāk kaut šī reproduktīvā funkcija, kas iet gadiem, un tad ir šis te sauc menopauzes periods, šis te pārejas periods, kas sieviete atkal, viņa atkal mainā šī hormonālā sistēma ar šīm te sajūtas maiņām. Un pēc arī pēc menopauzes, kas ir tāpat tās ir lietas, par ko ir vērts uztraukties, par ko ir vērts domāt, šī te krūša pārbauda, šī te krūša sonogrāfija, tur mamogrāfijas un tādas lietas. Nu, ginekologs ir tāds, droši vien tāds visur dzīves līdz gājējs ar, nav noteikts vecums. Tāds, kas teikt, nē, viss stop, man vairs nevajag jūs redzēt. Un saki, varbūt, ja tu vēlēsi, nevēlēsi, droši arī var nestāstīt, bet ja kāda sieviete klausās mūsu šo sarunu un uzrunā tas, ko stāsta, ko saki, ar ko dalies, kā tevi var atrast, kur tevi var sastapt vai kā tevi var sazināties un kādi papildus jautājumi radušies? Tā, nu, man ir īstenībā vairāk darbvietas, es domāju, ja man vārdu iemest internetā, tad viņas varētu uzreiz, tā ka mani atrast. Bet, nu jā, tāds pamat vietas, kur es strādāju pie doktora Gasiņa, strādāju embrionā, es strādāju kopā ar doktoru Tirāni. Tās ir man tāds pamat vietas, kur es strādāju. Nu jā, ja ir kaut kādi jautājumi, droši var rakstīt, var zvanīt, var nākt. Tad varbūt vēl var precēt, kas tās pamatlietas ikdienā, uz ko fokusēs, tas saprot hormonālie jautājumi, arī tu bieži vien risina, tiem strādā, noteikti tur var pie tevis vērsties, ja?
Jā, hormonālās lietas, saka, pēdējā laikā man tiešām sanāks daudz strādāt ar endometriozes pacientiem. Man, tā kā es kādu laiciņu šobrīd strādāju arī neauglības pacientiem, tā ir tā man lieta, kas man ļoti, ļoti, ļoti patīk un tiešām ļoti aizraujo tādu. Jā, tās lietas, ko arī droši var nākt, prasīt kaut kādas neskaidras jautājumus. Jā, Atklāt. mēs izrunājam tik daudz ko un ļoti daudz vērtīgas tādas, manuprāt, tiešām informācijas un atgādinājumu, kā mēs jau runājam, simts reizes dzirdēts, ka jādzer ūdens, jākustās un tā tālāk, bet, manuprāt, šie atgādinājumi nekad nevar būt par daudz, un kādam tas ir pašsaprotami, kādam tas atgādinājums varbūt nāk tiešām īstajā laikā un īstajā vietā, un liek aizdomāties, ka tās lietas nevelti, mēs viņus maļam un atgādinam atkal un atkal, bet viņas tiešām ietekmē tik daudz un nevar to uztvert par kaut ko pašsaprotamu vai atlikt uz kaut kādu, izgulēšos vēlāk vai domāšu par uzturu un par kustībām kaut kad vēlāk. Tas jau tagad šodien ietekmē to, kā mēs jūtamies un kā mēs dzīvojam. Bet vēl noslēgumā gribētos jautāt, vai tu vari kaut ko novēlēt vai aicināt, varbūt ieteikt tik vienai Latvijas sievietei, domājot par savu veselību, par savu labsajūtu un vispār dzīves kvalitāti kā tādu, kas būtu tas, ko tu gribētu novēlēt vai aicināt? Man liekas, tāds labs vēlējums būtu vairāk mīlēt sevi. Tāpēc, ka manā skatījumā mēs šobrīd esam tik, nu, tā ir tas vienkārši tas dzīves ritms, kas mums ir visām. Ceļamies, bērni, darbs, mājas, mācības, viss pārējais. Un tas šobrīd ir tik ārkārtīgi daudz, ka mums paliek tik ļoti, ļoti maz laika sev. Un tas, man liekas, ir ārkārtīgi būtiski, jo tikai tad, kad jūs pati jutīsieties labi, vienalga, kas attiecās uz sievieti, tad arī visi pārējie apkārtējie būs laimīgi. Es būšu izgulējusies, es būšu priecīga, es būšu atpūtusies, es atbraukšu mājās, es nebļaušu uz visiem. Uz ģimeni es vienkārši būšu laba mamma, laba sieva, laba darba kolēģi un vispārējais. Vienkārši man liekas, ka mums ir, neskatoties to, ka tas dzīves ritms ir tāds, kāds viņš ir, mums vienkārši ir jāatrod laiks sev, savai atpūtai, ir jāatrod veids, kā mēs varam relaksēties, kā mēs varam meditācija, joga, vienalga kas, lai mēs vienkārši justos labi. Un tad arī man liekas, kad viss būs kārtībā. Manuprāt, brīnišķīgs novēlējums Latvijas sievietēm sieviešu dienā, kur vēl labāk un trāpīgāk pateikt, Agnes. Un liels paldies gan par šo novēlējumu, gan vispār par laiku, ko atradi mūsu sarunai, lai dalītos ar visu šo vērtīgo informāciju, zināšanām un galvenokārt ar visiem praktiskajiem ieteikumiem, ko atkal jau, ja vien tā sieviete, kas klausīsies, vēlēsies, viņa varēs kaut vai rīt piecelties un sākt tās visas lietas jau ieviest savā ikdienā. Kaut vai sākot ar uzturu, kaut vai pieliekot vienu papildus pastaigu vai vienu treniņu, bet sākt kaut ko darīt savas dzīves labsajūtas labā. Tā kā milzīgs paldies tev par to! Paldies tev arī!